esmu pateicīgs Latvijai. Ar šādiem vārdiem šodien no mūsu valsts amatpersonām atvadījās Ukrainas vēstnieks Latvijā Oleksandrs Miščenko, kura pilnvars beigsies šīs nedēļas beigās. Un atvadoties no vēstnieka par pārsteigumu parūpējās labdarības organizācija Ziedot LV, vēstnieks tika uzaicināts uz palīdzības kravas nosūtīšanu, taču angārs bija pilns ne tikai ar ziedojumiem. Turpin Dāvids Frēdenfelds. Šī ir palīdzības krava, kas pavisam drīz dosies uz Ukrainu. Šajā reizē tajā dominē elektrības ģeneratori, jo tie pašlaik ļoti nepieciešami bērnudārziem un skolām Ukrainā. Bet vēstnieku noktavā sagaidīja arī cilvēki, kas pagājušā gada laikā ir snieguši atbalstu vai to organizējuši. Iespējams, latviešu sabiedrība mani uztver pozitīvi, jo mana diplomātija bija tieša diplomātija. Un es pateikšu godīgi, es šodien ilgi runāšu. Un vēstniekam atvadoties bija tiešām daudz kas sakāms. Viņš pateicās katram, atkārtot uzsverot, ka neviena palīdzība nav par mazu. Un slavēja Latvijas ziedojumu kvalitāti visa gada garumā. Tāpat viņš atgādināja, ka tieši Latvija Stinger sistēmas nodeva Ukrainai pirms Krievijas visaptverošā iebrukuma. Un tas bija palīdzības sniegšanas paraugs visai pasaulē. Putins vēlas nogalināt ukraiņus un iespējams vēl daudzus nogalinās, bet viņš nekad neuzvarēs. Un neuzvarēs tādēļ, ka neapzinās, ka šis ir karš ar visu pasauli. Un visu pasauli uzvarēt viņš nevarēs. Tas ir attiecināms uz katru ziedojumu. Ja tās ir gultas, tad tās ir vislabākajā kvalitātē. Ja pārtika, tad arī kvalitatīva un viskvalitatīvākais militārais apģērbs, kas tiek šūts speciāli mūsu karavīriem. Diemžēl es neesmu kā jūsu saimas priekšsēdētājs un jūsu prezidents, kuri ļoti labi runā uzrunas ukraiņu valodā. Es tā arī par šo laiku latviešu valodu neiemācījos. Par to es ļoti kaunējos, bet viena frāze ir manā sirdī. Kopā uzvarasim. Razum peremožumu. Šodien aprit arī gads, kopš pirmais Twitter konvoja auto devās ceļā uz Ukrainu. Arī šodien Reinis Pozņeks vēstniekam atrāda Ukrainai ziedot auto. Viņš jau šeit ikdienā ir bijis Ukrainas seja, ļoti, ļoti aktīvs, ļoti atbalstošs, ļoti draudzīgs, vienmēr turējis rūpi par visiem un katru, kas atbalsta Ukrainu. Tā kā, protams, par šo gadu ir ļoti tādas tuvas un draudzīgas attiecības izveidojušās. Esam devuši viņam arī patestēt savu tehniku, lai kvadracikls, jā. Kvadracikls, platformas, ieroču statīvus, lai attiecīgi viņš saprastu, kas tā ir par tehniku, kam viņi ir domāti. Kā arī viņi visam grūti bija dabūt ārā prom, jo viņš vēl izmēģināt. Bija citas lietas, jā. Tā kā, jā, attiecības diezgan labas bija. Un man ļoti žēl, ka viņš brauc projām. Viņš ir ārkārtīgi daudz izdarījis Latvijas labā. Ne tikai Ukrainas, bet tieši Latvijas labā. Gan iedvesmojot un raujot augšā cilvēks no krēsliem un no komforta zonas un aicinot iesaistīties šajā cīņā. Vēstnieks sola ar palīdzības sniedzējiem un tagad jau ar labiem draugiem kontaktu saglabāt. Viņš norāda, ka Latvijā noteikti atgriezīsies kaut vai kā tūrists. Bet Ukrainas vēstnieka pienākums turpmāk pildīs Ukrainas ministru prezidenta valsts sekretāra vietnieks Anatolijs Kucevols. Dāvids Frenefelds, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.